Re, viss ēters ir te! Lejas Kurzemē Nīce ir viens no etnogrāfiski bagātākajiem novadiem. Lai neizostu iepriekšējo paaudžu radītais nemateriālais kultūras mantojums, to izzina un kopja etnogrāfiskais ansamblis, kas pazīstams ar vērienīgiem un vēsturiskiem sasniegumiem. Nu pat Nīces ansamblis atskatījās uz saviem 95 pastāvēšanas gadiem un stāsta aizputs televīzija. Nīces etnogrāfiskajā ansamblī šobrīd ir 6 dalībnieces, kuru dziesmu pūrs mērāms vairākos simtos. Vienreiz nedēļā viņas pulcējas uz mēģinājumu, lai satiktos un izlocītu balsis. Velta Maļika ir Nīces garā sauciena un spēcīgākās balss īpašniece ar 35 gadu stāžu šajā kolektīvā. Atceroties savu bērnības laiku, viņa atzīst, ka dziesmas skanējušas katrā Nīces sētā no agra rīta līdz vēlam vakaram. Nu, es cenšos savai meitai vismaz tās dziesmas, ko dzieta, lai viņa dziedātu. Un, jā, viņa arī paņēmusi vienu manu burtnīcu un nu, dziedi, jā. Nu, jā, es domāju, ka viņa vismaz tās melodijas zinās. Par Nīces etnogrāfiskā ansambļa pirmsākumiem tiek uzskatīts pagājušā gadsimta 20. Gads. Kolektīvs var lepoties ar 30. Gados uzņemto etnogrāfisko filmu Latviešu kāzas Nīcā, bet 55. Gadā ar šādu pašu nosaukumu tapis lieluzvedums, kas izrādīts Maskavā. Lai gan vēlāk padomu ideoloģijas dēļ ansamblis pārtraucis savu darbību, no jauna tas atzimis 80. Gadu nogalē. Es nolēmu, ka es darināšu pati savu tautu starpu. Tad es meklēju, aizgāju uz bibliotēku, dabūju piegriesni saubei, krekliem un vestei. Un pēc tām piegriesnēm es pati darināju. Šitas jau otrais kreklis, ko es esmu izšujusi. Etnogrāfiskais ansamblis aktīvi turpina apzināt novada nemateriālo kultūras mantojumu. Pērnā gada nogalē Rīgā tapis ieraksts ar 31 muzikālo vienību. Tas ir tīri dokumentāls ieraksts, bet es par cik kā mūziķis pieliku savu spēcīgo roku, lai šis ieraksts būtu vienkārši skaniski tīrāks, dzidrāks un baudāmāks. Nīces etnogrāfiskais ansamblis ir viens no senākajiem Kurzemē un arī Latvijā. Selga Dreimane, Edvins Svēls, aizputs televīzija.